Čau visiem! Šodien mums tā liela talka, kad daļa no cilvēkiem, kuri it kā nemeslo, tagad savāc to, ko nomeslo, sameslo, vai kā tur ir, tā kā tie, kas meslo. Nu, principā ir tā, ka eju gar Hegļupe, kura tā ir Gaujas pieteika. Nu, faktiski tā, pa maliņiem staigājot. Nu, ir kaut kāds jauns, bet arī daudz, kas vecs ir, un to, ko zeme nav pieņēmusi, viņi tā kā izgruž ārā. Nu, un arī upe daudz, kas ir, principā, pudelēs vecās, turši vien iedzer, iemet upē, pat arī aiztaisa korķi, principā, lai peldētu kaut kur. Nu, ir tādi cilvēki, es nezinu, neko pret viņam tu nevari vērsties. Nu, kaut kas ir jau savākts. Eju tālāk. Šodien dienā būs tādā. Nu, laiks arī labs, lai ietu staigāt, vākt un darīt mūsu zemi tīrāku.